Labdien visiem, šis ir FanFace TV videoklips, labs videoklips, ja kāds vēl. Ļoti labs. Šis būs reāli. Visi cilvēki gaidīja šo video. Visi, mēs pat negaidījām, Jā, bet mēs mēs reāli sagaidījām. negaidījām, vienkārši šitā un uzrādās pēkšņi. Jā, nu ko, kas Tātad, tas ir? kā mēs zinām, ka mums ir vislabākie atbalstītāji, ja? Vislabākie. Ir, viņš nemelo nekad šajā Tas nozīmē dzīvē. to, ka jūs esat pelnījuši kaut ko labu. Ir. Šo. Kas tas ir, Tas ko ir parādi vēl man? divas dāvanu kartes uz... Es gribēju izvilkt ārā taču, nu. Divas dāvanu kartes uz Siguldas aerodījumu. Jā, viens šitāds reāli, nezinu cik, piņi Papildumaksa. ķatņiks laikam vai 70 eiro Tu maksā. varēsi būt tur iekšā 2 minūtes. Tā darba dienā, protams, es saprotu, ka tad, kad tu samulsi, tad tu redzēsi. Un, kartes ir derīgas līdz 17. gada janvārim, tāpēc droši variet kaut vai Jā, mūs uzvarēsim. neviens nesponsorē uzreiz Jā, sākām. neviens nesponsorē. Šis nav nekāds sponsorisms, nezinu, reklāma. Jā. Šis ir reāli priekš jums tikai. Mēs viņus dabūjām fucking pirms, nezinu, Jā. pirms Mēs gada dabūjām laikam viņu kā, jā, gandrīz. mēs viņus dabūjām kā... Aizmirsām reāli, sen jau gribējām giveaway uztaisīt, Jā, bet jo nu. vienkārši mums pašiem nav laiks tur braukt, Jā, bet droši vien aerodium. kādam ir reāli noderēs viņi. Jā, Tad kopā ar kas... savu Jā. meiteni, nu, palaizīties varat kopā tur, Jā, lidojot gaisā. lidojot gaisā kaut Oho. kas romantisks Tad un kas jums ir fenomenāls. jādara? Protams, jānolaiko šis videoklips. Viņš nemelo Mums ir atkal. jāšero mūsu videoklipu, jo, ja, Jā, piemēram, un mēs izvēl... jābūt. Ja, Ja obligāti jāabonē. Ja, piemēram, tu uzvarēsi, ja, mēs izvēlēsimies tevi, ja, tātad mēs skatīsimies tavu profilu, tavus sociālos tīklus. Nu labi, mēs neskatīsimies, mums nav laika, bet, nu, palūksim tomēr. Būsiet godīgi un Jā. kopā. Esiet godīgi, nolaikojiet viģiku, ja. Ko vēl jādara? Jā. Izplatiet, ja jums nav grūti, un abonējiet, protams. Un pēc tam mēs izlozēsim no komentāriem, ja. Jā. Kādu no komentāriem ievilksim, tāpēc ierakstiet kaut ko komentārā. Jūs esat krūti. Jā, tāpēc beidzot jūs esat pelnījuši atpakaļ. Un FanFace TV tagad ir 3 cilvēki. Kas viņam kažiši? Nu ko? Viss?